Bailes. Tā ir tāda psihoneiroloģiska patoloģija. Izklausās sarežģīta, bet vienmēr cakot vienā leviņā ar nakts murgiem, nervozitāti, anoreksijām un tā tālāk un tā tālāk. Šī lieta ir ļoti būtiska, kad mēs runājam arī par cilvēka kustībām, tāpēc ka bailes medz un var arī paralizēt. Ne tikai kustības, bet arī, kad cilvēks baidās, viņam lēnāk viņš uztver informāciju vai vispār neuztver, lēnāk spēj izteikties un paust sevi kā tādu. Es zinu. Viņš teica tev, ka viņš baidās no tumsas. Jā, bailēm ir dažādas formas. Tumsas, publiskā runā, kļūdīties, tur izgāsties. Nu kā, bailēm jūs baidāties? Uz ledus baila. Baila ir kļūdīties kā pēdējiem aizsargam. Ja tu kļūdies kā pēdējais aizsargs, tad tev glābt var tikai vācargs. Redzi kā? Un tās bailes nepārēt, jā? Nē, tās bailes ir katrā spēlē. Jā. Ar tādām bailēm var cīnīties? Nu, tu kā jā. Cīnies? Jā, nu, Jo vairāk spēlē, jo vairāk gada tā pieredze ir, jo arī tas bailes ir vieglāk savaldīt un tu var brīvāk justies uz laukumu. Hmm. Un publiskā runā ar mani arī ir tāda lieta, ir kas cilvēks... Bailīgi, ir bailīgi, jā. Un kā tu ties galā? Nekā. Vienkārši runā. Vienkārši dari, vai ne? Jādara kaut kas. Ir jā, bet vīri ir tāda lieta, labi, profesionālais sports. Tad ir arī cilvēki, kas aktīvi sporto, bet nav profesionālais sports. Ir cilvēki, kas... Mazliet kustās un cilvēki, kas nekustās. Tā ir lieta, kas bailes ir, var skart, nu, jo vecāks, jo vairāk bailes paliek. Un tā ir tāda nopietna lieta tomēr. Lai uzvarētu, bailes ir jāatcerās, ka vienkārši ir jāpārvar ar gribu spēku un jāiet un jādara. Jo cilvēki, kas šajā laikā, piemēram, daļa bailēm neiet ārā no mājas, vai baidās iet uz veikalu, vai baidās vēl kaut ko satikties ar cilvēkiem, tā ir reāla lieta šobrīd. Jaunībā ir drosma un vecumā tā kā bailes. Tā? Vecumā ir vairāk bailes, bet šobrīd bailes arī jauniešiem, arī jauniem cilvēkiem. Jā. Man arī ir bailes parādījušās, tāpēc es par to tagad runāju. No kā tev parādījušās? Par ko tev parādījušās? Par to pašu, par to eksistenciālās kaut kādas. Aiziet uz veikalu, man paliek karsti, un es saprotu, es pēc tam lasu savas gudrās grāmatas, ka man ir bailes. Tu jūnijā gāji uz veikalu ģērbusies kā žokā? Tad es varētu atbildēt tev šo jautājumu, ka es tev biju kāds bedlāk apvēno. Nu? Jā, jo bailēm ir pavadošās lietas. Jā. Salsa mute, trīc rokas, paplašanās zīlītes, sitās sirds, elpošana un tā tālāk. Un ko, kā cīnīties? Nu, kā cīnīties? Pirmkārt, ja bailes nāk esot vienam mājās, jā, šobrīd, es tur par šī situācija, pandēmija un tālāk, tad labāk ir nepalikt, protams, vienam loģiski, jā, būt ar ģimeni, būt ar tuviniekiem. Ja tu esi tomēr viens, tad ieslēdz radio, ieslēdz televizoru, lai ir sajūta, ka tomēr tu esi komunikācijā, ka tu neesi izolēts un tā tālāk. Kustēties, kustība, aktivitātes, iet ārā svaigā gaisā, redzēt, ka viss ir normāli. Ja tu nāk virsū šīs sienas, vienkārši ej ārā un kusties. Jā, piemēram, profesionālā sportā viņi lasa grāmatas noteikti, kaut kāds motivējušos runas, vai lai noskaņot savu prātu nu, tādiem augstām lietām, augstiem sasniegumiem, kur ir nu, konkrētas bailes, ne? Viņas vienkārši ir jāpārvar. Nu, jā, es runāju tagad tiem, kas, nu, mēs sēžam mājās izolācijā, pa tām veidu bailēm vairāk šobrīd, bet ir arī, nu, sporta bailes arī. Kali, ja, piemēram, jūs iziet, nu, un tev ir nācies, ja, U18 vai U20 iznāk pret kanādiešu vienaudžiem, nu, tur varētu būt visiem mūsējiem puikām bailes. Ko? Es domāju, ka ir, bet es domāju, ka arī bailes ir kanādiešiem. Bailes, tiem ir bailes zaudēt? Jā, jā. Mums varbūt... Ir tā, mēs varbūt tā situācija nonākam, ka mums nav tik daudz, ko zaudēt. Mums ir bailes, kā mēs izskatīsimies, droši vien, ja? Nu, gan jau, nu, vai vinnēsim, zaudēsim, vairāk tuvāk it kā zaudēsim, bet kā izskatīsimies uz viņu fona bailes, vai ne? Jā. Bet kā pirms spēlēm jūs noskaņojaties, treneris, nu, tā kā noskaņo vai sporta psihoterapeits par tām bailēm? Es domāju, vairāk noskaņojam viens otru un tās bailes pazūd, jo tu zini, kad... Ja tu kļūdīsies, tad labās komandās tu zini, ka tev komandas biedrs tavu kļūdu izlabos tavā vietā. Un tāpēc jau arī labākās komandas ir vistuvākās komandas, jo tās bailes, kas tev ir, viens otru viņš izdzēš vienkārši. Jā, re, tur ir tā runa par nevis tu esi viens un izolēts, bet tev ir komanda, tev ir cilvēka apkārt, tev ir atbalsts. Un to mēs pārnesam uz dzīvi, ja ne? To mēs pārnesam uz dzīvi, jā. To mēs pārnesam uz dzīvi un principā tad galvenais ir atcerēties kustēties, iet ārā svaigā gaisā šajā laikā, būt kopā ar cilvēkiem, ar ģimeni runāt, kaut vai FaceTime, socializēties un tā tālāk, nu strādāt ar to savu mentālo. Armand, pasaka, lai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.